want to tell you about the movie Zeitgeist. Tagad par laikmeta gaisa filmu. As I mentioned before, I got a call from my son in March of last spring. Pagājušā gada martā man piezvanīja dēls. No vācu valodas droši vien būtu Sergejs. My son asked me if I'd seen the movie Zeitgeist on the internet. Dēls prasīja, vai es internetā esot noskatījies šo filmu. I told him that I had not. Teicu, ka ne. He told me that, well, first of all, let me say that my two children were both raised in Missouri Synod Lutheran School up until they began Vita School. Mani abi divi bērni ir līdz pat vidusskolai mācījās Missouri Synodas baznīcas skolā. And one of the young men that my son had grown up with in Lutheran school had called him on the telephone. Un viens no viņa skolas biedriem bija piezvanījis manam dēlam. He told my son Timothy that he had watched the movie Zeitgeist on the internet. Un tas mana dēla draugs teica, ka viņš noskatījies internetā šo filmu. And after watching the movie, he could no longer be a Christian. Un pēc tam, kad viņš to noskatījās, viņš vairs nevarot būt kristietis. He could not follow Jesus anymore. Es vairs nespēju sekot Jēzum. He had lost his faith. Viņš bija zaudējis ticību. And he told my son that if he watched the movie, he would abandon his Christian faith also. Un viņš manam dēlam teica, viņš saka, ja tu noskatīsies to filmu, tu arī zaudēsi savu kristīgo ticību. My son assured me that after watching the movie, he had not lost his Christian faith. Dēls gan teica un apgalvoja, ka viņš noskatījās filmu, bet nekļuva nekristietis. But what concerned him very much was there were questions raised in the movie that he had no answers for. Bet tas, ko viņš teica, ir, ka patiešām filma uzstāda jautājumus, uz kuriem viņš nevar atbildēt. So of course I agreed that I would watch the movie. Un, protams, es piekritu to, ka es noskatīšos šo filmu. But I said to my son before I did, Timothy, there's something you need to remember. Bet es dēlam pirms tam teicu, Timotei, ir dažas lietas, kas tev ir jāatcerās. If Jesus did not rise from the dead, the arguments in that movie may be very strong. Ja Jēzus nav piecēlies no mirušiem, tad tie argumenti, kas tiek sniegti šajā filmā, varbūt arī ļoti spēcīgi. If Jesus rose from the dead, the arguments in that film make no difference at all. Bet ja Jēzus ir no mirušiem cēlies, augšām cēlies, tad visiem tiem argumentiem, kas tajā filmā tiek sniegtam, nav nekāda nozīme. So then I watched the 2-hour movie. Un tad es noskatījos šo 2 stundu garo filmu. How many people have seen it? Cik daudz to ir redzējuši? As I mentioned before, on the day before Easter, there were 4 seminars on the movie in Latvia. Kā es jau minēju, vienu dienu pirms lieldienām Latvijā bija 4 semināri par šo filmu. The first Zeitgeist movie is broken down into 3 parts. Pirmā filma ir sadalīta 3 daļās. There is now a second Zeitgeist movie on the website. Tagad internetā var noskatīties otru. Šajā adresē meklējot var noskatīties otru filmu. If you go to the website, you'll see the word addendum. That is the second Zeitgeist movie. Jūs atradīsiet vārdu addendum. Addendum, to that which is added on. Addendum, jā. Tad jūs nonāksiet līdz šai otrai filmai. I want to focus on the first Zeitgeist movie. Es gribu runāt par pirmo. It was broken down into 3 parts. Tātad tā ir sadalīta 3 daļās. The first part is a direct attack against the Christian faith. Pirmā daļa ir tieši uzbrukums kristīgajai ticībai. Throughout the movie, the narrator makes the point that all theistic religions are false. Autors pašā sākumā saka, ka visas teistiskās reliģijas ir nepatiesas. But all of the time spent in the movie is attacking the Christian faith only. Bet viss laiks, ko vispār šī filma izmanto un aizņem, ir uzbrukums tieši kristietībai. The movie claims
that all of the details that we have about Jesus' life in the gospel were copied from earlier myths. Šajā filmā tiek apgalvots, ka visas detaļas, ko mēs zinām par Jēzus dzīvi, tas viss ir kopēti paņemts no agrāk eksistējošiem materiāliem. All of the details of Jesus' life are found specifically in the Egyptian myth of Horus. Ka visas detaļas par Jēzus dzīvi ir atrodamas eģiptiešu Horasa mītā. As well as some Babylonian myths and other myths that they talk about. The conclusion that we draw from this is that what we have in the gospel never actually happened. Tas, ko viņš cenšas pateikt, ir tas, ko mēs izlasām un saprotam no evaņģēlijiem, patiesībā nekad nav noticis. Jesus of Nazareth never existed at all as a historical person. Jēzus no Nāceretes kā vēsturiska personība nekad nav eksistējis. Nor, of course, did any of his followers, the apostles. Līdz ar to nekādi arī viņa sekotāji apustuļi nav eksistējuši. The truth is that the entire gospel was written as a myth to explain the zodiac and the changing from one age to another age. Tātad viss evaņģēlijs ir uzrakstīts vienkārši kā kārtējais mīts, lai izskaidrotu zodiaku un laikmeta pāreju no viena laikmeta uz otru, uz nākošo. The film is very effective in how it makes the argument. Šī filma ļoti pamatot, ļoti labi izvērš savu argumentāciju. Opening with humor to make the Christian faith look ridiculous and then providing their evidence. Sākumā ar tādā humoristiskā gaisotnē tiek izsmieta kristīgā ticība un tālāk nāk pierādījumi. The second part of the movie is intended as a documentary to prove that the United States government assisted in blowing up the two twin towers. Otrā filmas daļa cenšas pierādīt to, ka Amerikas Savienoto Valstu valdība ir piedalījusies šajā plānā, kad tika iznīcināti divi torņi. On September 11. 11. septembrī. The United States government knew the Arabs were coming and knew when they were coming. Tātad Amerikas valdība it kā būtu zinājusi, ka šie arābu teroristi lidos un to, kā viņi lidos. And the United States government planted bombs inside the World Tower so that when the planes hit, they would explode the bombs and drop the towers. Tā patiesībā Amerikas valdība ielika šajos torņos bumbas, tad, kad ielidos tur iekšā lidmašīna, tad tas sprādziens būs lielāks un vienkārši torņi savirs. In order to justify the war with Iraq. In order to justify going to war against Iraq. Lai pamatotu to, ka viņi ir iebrukuši Irakā. We blew up thousands of our own people. Ka mēs paši būtu uzspēruši gaisā tūkstošiem savus līdzpilsoņus. The third part of the first movie is the history of the central banking system in the United States. Trešā filmas daļa runā par centrālo banku sistēmu Amerikā. And the goal of the American central banking system to control finances all over the world. Un kā šī centrālā banku sistēma Amerikā vēl grib pārvaldīt visu pasaules naudu. So I want to focus on the first part of the first movie. Mani interesē pirmās filmas pirmā daļa. I felt that this movie was serious enough that I preached about it on my Easter Sunday sermon to my church. Man šī filma likās tik nozīmīga, ka es lieldienu rītā sludināju savai draudzei, runāju par to sprediķi. And I shared with them two names from early church history that I want to share with you today. Un es viņiem pieminēju divus vārdus no agrīnās baznīcas vēstures, ko es gribu pieminēt arī jums tagad. Of course, the people who made this movie are hoping that none of the people that watch it know any church history. Protams, tie, kas to filmu ir uzbūvējuši, cer, ka tie cilvēki, kas viņu skatās, neko nezina par baznīcas vēsturi. Irenaeus was a student of Polycarp. Irenejs bija Polikarpa skolnieks.
And we have letters that were written from Polycarp to his student Irenaeus. Un mums ir saglabājušās Polikarpa vēstules, ko viņš rakstīja savam skolniekam Irenejam. The letters from Polycarp reinforced the teachings that he had given to his student Irenaeus. Viņa vēstules vēlreiz pamato to mācību, ko Polikarps ir mācījis mutiski savam skolniekam Irenejam. The letters also remind Irenaeus from whom Polycarp had received those teachings. Un šajās vēstulēs tiek Irenejam tiek parādīts, no kā Polikarps pats ir saņēmis mācību. Polycarp's teacher Polikarpa skolotājs was the Apostle St. John. Un tas bija apostols Jānis. The Apostle John is the only apostle that was not killed for his Christian faith. Tas bija vienīgais apostolis, kas, ko nenogalināja par viņu kristīgo ticību. As in the first century was done by many people, he gathered around him a group of students. Tā kā tas bieži notika 1. gadsimtā, viņš ap sevi savāca skolniekus. One of those students was Polycarp, Un viens no tiem bija Polikarps. to whom he taught the teachings of his master, Jesus. Un Jānis Polikarpam mācīja, un šiem skolniekiem mācīja to mācību, ko bija saņēmis no sava skolotāja. And Jēzus. Polycarp in his turn passed those same teachings on to his student Irenaeus. Un Polikarps savukārt šo mācību nodeva tālāk savam skolniekam Irenejam. We have historical evidence that the Apostle John and his teacher, Jesus of Nazareth, existed. Mums ir vēsturisks pierādījums, ka apostolis Jānis un viņa skolotājs Jēzus ir dzīvojuši, ir eksistējuši. This evidence is so clear that no credible historian in the world has ever said that Jesus of Nazareth did not exist. Šī pierādījuma ir tik neapgāžama, ka neviens vērā ņemams vēsturnieks pasaulē nekad nevienā laikā nav noliedzis, ka ir eksistējis vēsturiskais Jēzus. Lots of people believe that Jesus wasn't God. Daudzi tic tam, ka viņš nebija Dievs. No credible historian has taken the position that Jesus never lived. Neviens vērā ņemams vēsturnieks nekad nav apgalvojis, ka Jēzus cilvēks nedzīvoja. But that is the position that the Zeitgeist movie teaches. Tieši to mums māca laikmeta gars šī filma. And young people believe it. Un jaunieši tam tic. They don't know the Bible and they don't know church history. Bībeli viņi nepazīst, baznīcas vēsturi arī ne. So they don't know how to show that it's not true. Un viņi arī nezin, kā pateikt saviem līdzbiedriem, ka tā nav patiesība. One more site. Vēl viens interneta saits. www.alwaysbeready.com. Tūkojumā tas nozīmē vienmēr esi gatavs. It comes from a verse in the first letter of St. Peter. Tas nāk no pirmās Pētera vēstules panta. They have excellent material on the website regarding the movie Zeitgeist and the many errors that are in the movie. Te ir ļoti labs materiāls par šo filmu un par daudzajām kļūdām, kas tajā filmā ir atrodams. They also have information on the website about many of the other things that we've talked about today. Un tur ir atrodams materiāls arī par daudzām lietām, par ko mēs šodien esam runājuši. As I told my son, everything depends upon Jesus' resurrection. Kā es savam dēlam teicu, viss ir atkarīgs no tā, vai Jēzus ir augšām cēlies. Many young people today do not understand that there is any evidence for the resurrection. Ļoti daudz jauniešu šodien nesaprot to, ka ir pierādījumi tam, ka Jēzus ir augšām cēlies. I actually had a young person say to me some years ago, if you believe Jesus rose from the dead, then for you he did. Man kāds jaunietis pirms dažiem gadiem teica, ja tu tici, ka Jēzus piecēlās no mirušajiem, tātad priekš tevis arī viņš piecēlās. If I don't believe that Jesus rose from the dead, then for me he didn't. Un ja es neticu, ka viņš piecēlās, tad arī priekš manis viņš nav piecēlās. The concept that
either he did or he didn't was totally foreign to her. Šai meitenei domāšana, ka vai nu viņš piecēlās vai nepiecēlās, ka nav iespējams abas divas lietas kopā, vienkārši tāds domāšanas modelis nepastāvēja. Postmodernism does that. Tieši to cilvēki izdara postmodernisms. Maybe Jesus didn't rise from the dead. Var jau būt, ka Jēzus nepiecēlās. Maybe we're all wrong. Varbūt mēs visi kļūdamies. But I can say with absolute certainty that either he did or he didn't. Es varu pilnīgi skaidri un gaiši pateikt, ka vienalga vai nu viņš piecēlās, vai viņš nepiecēlās, bet viņš izdarīja vai nu vienu vai otru. And whatever I believe about it is totally irrelevant to whether he did or he didn't. Un ir pilnīgi nav svarīgi, ko es ticu attiecībā uz faktu, vai viņš piecēlās vai nepiecēlās. The response is, well, there isn't any evidence that Jesus rose from the dead. Atbildi, ko man šodien dod, ir nav jau nekādi pierādījumi, ka Jēzus piecēlās. And that, of course, is not true. Un tā nav patiesība. I was a trial lawyer for 13 years. 13 gadus es biju jurists tiesā. In a court of law, the strongest testimony that can be given is what's called testimony against your personal interest. Tiesā vissvarīgākā liecība, ko mēs varam dot, ir liecība pašām pret savu ieinteresētību. People will lie to protect themselves. Cilvēki mēdz melot, lai sevi aizsargātu. Nobody lies to hurt themselves. Neviens nemelo, lai paši sev pārnodarītu. That's why it's the strongest testimony that can be given in a trial. Un tāpēc arī tiesā tas viss tiek uztverts kā visspēcīgākais pierādījums. 10 men were told, if you say Jesus rose from the dead one more time, we're going to kill you now. 10 cilvēkiem pateica, jūs vēl vienreiz atkārtosiet šo frāzi, ka Jēzus piecēlies no mirušajiem, tad mēs jūs tūlīt nogalināsim. 10 is the apostles minus Judas who killed himself and minus John who was not executed. Tātad tie 10 ir 12 apustuļi, paņemot nost Jūdu, kas Jēzus nodeva, un Jāni, kurš netika nogalināts. And all 10 of them said, we have to tell you the truth about what we've seen and heard. Un visi 10 teica, bet mums ir jāliecina jums par to patiesību, ko mēs esam redzējuši un dzirdējuši. He is risen. Viņš ir augšām cēlies. He is risen indeed. Viņš patiesi ir augšām cēlies. And in all 10 cases, they killed him on the spot. Un visos 10 gadījumos viņi tika nogalināti turpat uz vietas. That alone is sufficient evidence in any courtroom in the world to prove that Jesus rose from the dead beyond a reasonable doubt. Jebkurā tiesā ar to vien pietiktu, lai pierādītu, ka Jēzus patiešām ir piecēlies no mirušajiem. It's not philosophical proof. Tas nav filozofisks pierādījums. It's not scientific proof. Ne zinātnisks pierādījums. But it is evidence. Bet tas patiešām ir pierādījums. We have very good reason to believe that Jesus rose from the dead. Mums patiešām ir ļoti labs iemesls ticēt, ka Jēzus cēlās no mirušajiem. C.S. Lewis, Clive Staples Lewis, a long time ago taught that the Christian faith is not a blind faith. Mums pazīstamais autors C.S. Lewis jau sen ir teicis, ka kristīgā ticība nav akla ticība. God gave us reason as a gift. Dievs mums deva saprātu kā dāvanu. Luther didn't trust it sometimes. Kādā mirklī Luthers tam neticēja. But God gave it to us as a gift. Bet Dievs patiešām mums to deva kā dāvanu. I want to say a word about the second movie. Pāris vārdi par otru filmu. The second movie tells us who is behind these two movies. Who produced them. Otra filma mums pastāsta par to, kas ir aiz šīm divām filmām, kas viņas patiesībā ražoja. An organization in Florida known as the Venus Project has produced these two movies. Venus as in the goddess. California? Florida. Floridā ir kāda organizācija Veneces projekts. And Venus is not named after the Roman goddess. It is actually the name of the city in Florida where their home base is. Tas ir pilsētas nosaukums, tā nav tā romiešu dieviete. They are an organization which is essentially social utopianism. Tā ir organizācija, kas principā orientējās uz sociālām utopijām. The second Zeitgeist movie focuses on the principle
that because of the structure of banking, the financial situation in the entire world will totally collapse. Viņi cenšas apgalvot to, ka tādēļ, ka ir tādā veidā uzbūvēta vispasaules banku sistēma, tad vispasaules finanses kādā mirklī vienkārši sabruks. This collapse worldwide is inevitable. Šis pasaules mēroga sabrukums ir absolūti neizbēgams. The plan of the Venus Project is to spread their teachings as widely as possible. Veneses projekts cenšas izplatīt savu mācību cik vien tālu var. Because from the ashes of the collapse will rise a new civilization. Jo no šī sabrukuma pelniem celties augšām jauna civilizācija. A civilization according to their utopian plan. Civilizācija, kas saskaņā ar viņu utopiskajiem plāniem. A civilization run by technology. Būs tāda, ko vadīs tehnoloģijas. Where no one will prey on anyone else. Kur neviens nedzīvot uz otru rēķina. First, I want to talk about some of the clues in the movie that lead me to believe that it is pagan at its heart. Es gribētu pieminēt dažus pavadienus, kas šajā filmā liek man domāt, ka savā būtībā tā ir pagāniska. The first movie begins with a short lecture on the power of living in the now. Pirmā filma sākās ar nelielu lekciju par to spēku, ka mēs dzīvojam šodien, tātad tagadnes spēks. You'll recognize this as the teachings of Tolle that Jim was just explaining. Jūs atpazīsiet tās kā Tolles mācība, par ko jau Jims runāja. The first movie ends with a discussion regarding human beings. Pirmā filma beidzās ar tādu diskursu par cilvēku. The reason that there is so much trouble in the world is that we falsely believe that we are individuals. Tā problēma pasaulē ir tā, ka mēs nepatiesi ticam, ka mēs esam indivīdi. In actuality, we are all connected and we are all one. Patiesībā mēs visi esam savstarpēji saistīti un mēs visi kopā esam viens. Monism. Tātad monisms atkal. So at the end of the second movie, they promote their perfect society based upon technology. Otrās filmas beigās viņi pasniedz ideju par šo perfekto jauno sabiedrību, kas būtu balstīta tehnoloģijās. In the mid-50s, Clive Staples Lewis wrote a very important short speech. 50. gadu vidū Clive Staples Lewis uzrakstīja ļoti svarīgu negaru runu. In England, they had just begun introducing the concept of relative truth into the state education system. Tajā laikā Anglijā valsts apmācības sistēmā bija tikko ieviesta doma, jeb koncepts par relatīvo patiesību. And C.S. Lewis was very concerned about this and wrote a book that he called The Abolition of Man. Un Lewis par to ļoti satraucās un uzrakstīja grāmatu, ko varētu pārtulkot kā cilvēku iznīcināšana. He predicted where this relativism would eventually go if it didn't reverse itself. Viņš savā ziņā iepriekš paredzēja, kur novedīs šis relativisms, ja tas pie laika netiks apstādināts. Eventually, human beings would establish sufficient technology to control other people. Ar laiku cilvēki izveidos tik daudz un tik dažādas tehnoloģijas, lai varētu kontrolēt citus. They might control them through narcotics, or they might control them through direct mind control. Tas varētu būt gan caur narkotikām, gan caur tiešu prāta kontroli. Eventually, they might be able to even control them genetically. Un ar laiku varētu arī par to darīt ģenētiski. And when they succeed in that technology, they will be able to totally control other people. Un kad viņi šīs tehnoloģijas novedīs līdz pilnībai, tad viņi principā varēs pilnībā kontrolēt citu cilvēku. The people that they control will no longer be human. Tie, ko viņi varēs kontrolēt, vairs nebūs pilnībā cilvēki. The ability of free thought and free choice is what makes us human. Tas, kas mums padara par cilvēkiem, ir brīvā izvēle, brīvā griba. The people who control them
will think that they are superhuman. Tie, kas kontrolēs tos pārējos, domās, ka viņi paši pārcilvēki. But as surely as Nietzsche led to Hitler, they will become subhuman. Bet tieši tāpatās, kā Nīčes mācība noveda pie Hitlera, tāpat arī šie būs tādi, puscilvēki. If this day ever comes, human beings, as we now understand them, will simply cease to exist. Ja tā diena pienāks, šī kontrola diena pienāks, tad cilvēce un cilvēki, kādas mēs šodien pazīstam, vienkārši neeksistēs. And that is the message of abolition of man. Un to domu C.S. Lewis cenšas pateikt šajā grāmatā cilvēka atcelšana, jeb iznīcināšana. And my concern is that that is the eventual goal of the Venus Project. Un es baidos, ka kaut kas līdzīgs varētu būt Venesas projekta galamērķis. So it's worth keeping an eye on. Ir vērts vērot, ko šis projekts dara. Before I open it up to questions, first of all, I want to point you once again to the relatively extensive list of movies that I have reviewed. Vispirms vēlētos vēlreiz jums pievērst jūsu uzmanību uz to garo sarakstu, filmu sarakstu, par ko es esmu kaut ko komentējis. During the time of our answering of questions, I'd be happy to field any questions you have about any of these movies. Mūsu jautājumu atbilžu sesijā es būšu priecīgs atbildēt uz jebkuru jautājumu par jebkuru no šīm filmām, ja jums tā radīsies. I've personally watched all of these movies except the movie Twilight. Es esmu noskatījies visas izņemot ar nosaukumu Twilight jeb Krēsla. Which comes out next month. Kas ieraudzīs dienas gaismu nākošajā mēnesī. I included Twilight because it is the first of a series of new movies about vampires. Es viņu šeit ieliku tāpēc, ka tā ir pirmā filma veselā filmu sērijā, jaunā sērijā par vampīriem. The series of novels Twilight now takes up 8 books. Jau šobrīd iznākušas 8 grāmatas romānu sērijā Krēsla. And it is now the most popular novels in the United States for students between the ages of 15 and 25. Un šobrīd Amerikā šī ir vispopulārākā grāmatu sērija vecuma grupā no 15 līdz 25. Next month, the first of many movies will come out from that novel series. Nākošajā mēnesī iznāks pirmā filma. But I want to say a few words about the Golden Compass because it's now out on DVD in Latvia. Bet es jums pateikšu pāris vārdus par zelta kompasu, jo tagad viņš parādās DVD variantā Latvijā. The Golden Compass is based upon a trilogy of books written by Philip Pullman. Filma ir veidota pēc Filipa Pullmana triloģijas pirmās daļas motīviem. Again, a show of hands, how many people have read the book, The Golden Compass, or seen the movie, The Golden Compass? Cik ir lasījuši zelta kompasu vai redzējuši filmu? In my discussions in Latvia about the movie, The Golden Compass, people have asked a very good question. Kad mēs runājām par filmu Zelta kompas, tad daudz cilvēku man uzdeva tādu jautājumu. They have said to me, I watched the movie The Golden Compass, and it did not seem like an attack against the church. What's the problem? Viņi teica apmēram tādu, es skatījos filmu Zelta kompas, un zinot, ka tas ir domāts kā uzbrukums baznīcā, nekādu uzbrukumu tur nesaskatīju, kur tad ir problēma. The Golden Compass is the first book of the trilogy. Zelta kompas ir triloģijas pirmā daļa. The trilogy is called His Dark Materials. Un visas triloģijas kopējais nosaukums ir Tumšie materiāli. And it is extremely dark. Un tā sērija ir riktīgi tumša. The director of the movie was recently interviewed. Filmas veidotājs tika nesen intervēts. And the director said that the only way that he could gain popularity from the movie would be to soften the attack against the church. Un viņš sacīja, ka vienīgais veids, kā viņš varētu darīt filmu populāru, ir nonivelēt visas tās asās malas, kas uzbruk baznīcai.
Because if he made the movie and left all of the attacks in the church, against the church, in the movie that were in the book, Jo, ja viņš filmu veidojot atstātu visus uzbrukumus baznīcai, there would be such an outrage that he was afraid people wouldn't come to the movie. tad iespējams saceltos tāda brēka un jāsaka, ka cilvēki uz filmu vienkārši neietu. So he softened the attacks, hoping that people wouldn't notice so much. Tāpēc viņš uzbrukums pietušēja, cerot, ka cilvēki vispār neko nepamanīs. And in the interview he said, we are hoping that the movie becomes very popular with children and their parents. Un intervijā viņš arī sacīja, ka viņš cer, ka filmu iepatiksies bērniem un viņu vecākiem. Because then when we make the movie of the second book and the third book, Jo pēc tam, kad filmā kad veidosies filmu versija 2. un 3. grāmatai, we will not soften any of the direct attacks against the church, and it will be clear to everyone. tad neviens uzbrukums baznīcai netiks mīkstināts un visiem beidzot būs skaidrs. The purpose of his dark materials is to attack God and the church. Pulmana tumšo materiālu nolūks ir uzbrukt Dievam un baznīcai. And the organization Focus on the Family has done such an excellent job of research that I wanted to share that with you as we reflect upon these 3 books. Ir tāda organizācija Fokus uz ģimeni, kas ir veikusi ļoti interesantu pētījumu, par kuru rezultātiem es arī gribētu pastāstīt. So I have for you a list of quotes from interviews and from the books. Un šeit es gribētu jums stādīt priekšā vairākus citātus no grāmatām un intervijām. The first quote is from the writer Pullman himself. Pirmais citāts ir no paša Pulmana sacītā. I suppose technically you would have to call me an agnostic, but if there is a God, and he is as the Christians describe him, then he deserves to be criticized and rebelled against. Tātad Pulmans saka, es domāju, ka jūs mani principā varētu uzskatīt par agnostiķi, bet ja ir kāds Dievs un ja viņš ir tāds, kā viņu apraksta kristieši, tad viņš ir pelnījis, lai viņu kritizē un pret viņu saceļas. In the books, the church is evil. Grāmatās baznīca parādīta kā ļauna, Witches are good. un raganas ir labās. From one of the later books, we have a quote from one of the witches teaching the children why there is a battle. Un viena no labajām raganām, šķiet 2. grāmatā, bērniem māca, kāpēc tad baznīca ir tā sliktā. Now these books were written for children. Before I read this, I want you to remember these books were written for children. Atcerieties, ka grāmatu auditorija ir bērni. There are churches there, believe me, that cut their children too. They cut their sexual organs. Yes, both boys and girls. They cut them with knives so that they cannot feel. That is what the church does. And every church is the same. Control, destroy, obliterate every good feeling. Citāts, tur ir tādas baznīcas, ticiet man, kas arī sagraiza bērnus, viņi nogriež tiem orgānus, jā, arī zēniem un meitenēm, viņi to sagraiza ar nažiem, lai viņi vairs neko nejustu. Un tā dara šī baznīca un tā dara visas baznīcas. Viņas grib kontrolēt, iznīcināt, izdzēst visas labās jūtas. Es domāju, ka tas ir no 2. grāmatas kaut kur. The next quote is from one of the characters who used to be a nun, but when she discovered that there was no true God, she became a scientist. Otrais citāts ir no vienas barones teiktā, kas bija mūķene, bet pēc tam, kad atklāja, ka nav Dieva, kļuva par zinātnieci. In the third book, this is what she tells the children to teach them the truth. 3. grāmatā viņa bērniem patiesību pasniedz šādi. The Christian religion is a very powerful and convincing mistake. That is all. Kristīgā reliģija ir ļoti ietekmīga un pārliecinoša kļūda, un tas arī viss.
in his interview, Pullman explains why he wrote these stories for children. Un savā vēlākā intervijā Pullmans paskaidro, kāpēc viņš raksta tieši bērniem. I wanted to reach everyone, and the best way I could hope to do that was to write for children. Es gribēju sasniegt visus, un labākais veids, kā to izdarīt, ir rakstīt grāmatu bērniem. Pullman explained his purpose in writing the books. Tāpat Pullmans paskaidroja, kāpēc viņš rakstījis šīs grāmatas vispār. My books are about killing God. Manas grāmatas ir par to, kā nogalināt Dievu. His goal is to turn as many children as possible away from any faith in God and away from any contact with the Christian church. Viņa mērķis ir iespējami daudz bērnus novērst no jebkādas ticības Dievam un jebkādiem sakariem, jebkādu kontaktu ar baznīcu. That's what the books are for. Grāmatām ir šāds nolūks. And that's what the movies are about. Un par to ir arī filmas. And the first movie was fairly popular. Un pirmā filma bija diezgan populāra. And many young people are reading these books. Grāmatas lasa jaunieši. I've spoken to several of them in Latvia who have read all three. Es esmu runājis ar vairākiem Latvijā, kas ir izlasījuši visas trīs. In conclusion, Pullman says the following. Noslēgumā Pullmans saka arī tā. The poet Blake said that Milton, who wrote Paradise Lost, was a true poet and was of the devil's party without knowing it. I am of the devil's party and know it. Dzejnieks Blakes sacīja, ka dzejnieks Miltons, kas ir uzrakstījis Zaudēto paradīzi, ir bijis patiesa dzejnieks un piederējis vēlnam, bet pats to nav zinājis. Es savukārt piederu vēlnam un zinu, ka es piederu. The message that I share with young people and the leaders who work with young people is this. Un tas, ko es gribu sacīt jauniešiem un tiem, kas ar jauniešiem strādā, all movies have a message. Ir, ka katra filma kaut ko pavēsta. Sometimes it is very deep and sometimes it is very shallow, but all movies have a message. Reizēm vēsts ir dziļa un reizēm sekla, bet katrā filmā ir vismaz viena vēsts. And most people don't realize when they go to forums that they're sitting through a 2-hour sermon. Un lielākā daļa cilvēku aiziedami uz kinoteātri nezina vai neapjauš, ka viņi nosēž 2 stundu garu sprediķi. But they are. Bet viņi dara tieši to. And it's a sermon that's presented in a very powerful way. Un šis sprediķis ir ļoti labi prezentēts. Most young people have learned what they think they know about spirituality from books and movies. Lielākā daļa jauniešu to, ko viņi ir uzzinājuši par garīgumu, ir uzzinājuši no grāmatām un no filmām. They're not in our churches and they don't know the Bible. Šie jaunieši nenāk mūsu baznīcās un draudzēs un viņi nezina Bībeli. And that is our mission field. Un viņi ir mūsu misijas lauks. That's who God calls us to reach. Viņus mēs esam Dieva aicināti aizsniegt. The rest of the time is yours. We're here to answer any questions you have. If there's any questions you have about any of the other movies on that list, I'd be happy to take them up. Tālāk laiks ir jūsu rīcībā. Ja jums ir radušies kādi jautājumi, lūdzu esiet tik laipni un tos uzdodiet. Ja ir kādas filmas, par ko jūs gribat parunāt, tad nosauciet tās. Lūdzu. Es gribēju jautāt, vai tik teiksim atklāti uzbruktam baznīcai šie autori un tie, kas viņiem seko, vai viņi nebaidās, ka šis nepatiesais uzbrukums var nākotnē pret viņiem pašiem pavērsties kaut kādā veidā? To būtu komentāri. In a postmodern culture, the only important value is tolerance. Postmodernajā kultūrā vienīgā nopietnā vērtība ir iecietība. What's interesting about that is
that the Christian church is expected to be tolerant of everything. Bet interesanti ir lūk, kas kristīgai baznīcai ir jābūt iecietīgai pret visiem. But nobody else is expected to be tolerant of the Christian church. Kamēr neviens netaisās būt iecietīgs pret kristīgo baznīcu. The reason that they feel so free in taking those positions Un ir iemesls, kāpēc viņi tik brīvi ieņem savas pozīcijas. is that you do not live in a Christian nation. Un tas ir tāds, ka mēs nedzīvojam kristīgā tautā. And neither do I. Un es arī nedzīvoju kristīgā tautā. We're not the majority anymore. Mēs vairs neesam vairākums. About 10 years ago, there was a book written about youth culture called Dancing in the Dark. Pirms kādiem 10 gadiem iznāca grāmata par jauniešu kultūru, kas saucās Dejas tumsā. And the writer of the book went and interviewed the chairman of the board for MTV Network. Un grāmatas autors intervēja MTV tīkla vadītāju. And he asked the CEO of MTV, what is your purpose? Why was MTV created? Un viņš MTV direktoram uzdev jautājumu, kāds ir šī televīzijas tīkla mērķis un kāpēc tas tika radīts. And the CEO told him, young people are the easiest people on the planet to manipulate and control. Un šis cilvēks atbildēja, ka jaunieši ir uz planētas vispateicīgākā auditorija, ar ko manipulēt un ko kontrolēt. And young people today have more disposable income to spend than they have ever had before. Jauniešiem šodien ir vairāk naudas, ko viņi var tērēt paši priekš sevis, nekā tās jebkad mūžā bijis jebkuriem citiem jauniešiem. We tell them what to watch. Mēs viņiem pasakām, ko skatīties, We tell them what to listen to. ko klausīties, We tell them what to wear. ko vilkt mugurā, And they believe us. un viņi mums tic. And the writer of the book asked the CEO of MTV, don't you know I'm going to put this into a book? Aren't you afraid of what will happen when people find out what you've said? Un tad grāmatas autors sacīja MTV direktoram, un vai jums nav bail, ka tagad es to visu ierakstīšu grāmatā, un cilvēki redzēs, ko jūs esat teicis? And he smiled at the journalist and said, there is nothing that you or anybody else can do to stop it. Un viņš pasmaidīja uz žurnālistu un sacīja, ne jūs, ne kāds cits pasaulē nevarat neko izdarīt, lai to apturētu. Now my young people in my confirmation classes get told that story. Mūsu izvērtes mācībā mēs stāstām jauniešiem šo stāstu. Because if I were a young person and were talked to like that, it would make me angry. Jo, ja es būtu jaunietis, un ja man kāds šitā pateiktu, tad es būtu nikns. And I want them to know the truth. Un es gribu, lai viņi zina, kā ir patiesībā. These people don't care about you. Ka šiem cilvēkiem jūs paši esat vienalga. They want your money. Viņi grib jūsu naudu. They don't care what happens to you. Viņam neinteresē, kas notiek ar cilvēku. They don't care how you end up. Un kur viņš galā nonāk. You're expendable. Cilvēks ir pārējoša vērtība. But you're not expendable to God. Bet Dievam cilvēks nav pārējošs. You're not just a youth to God. Nav kaut kas, ko Dievs vienkārši izmanto. That's why they're not afraid. Un jā, tad šie ļaudis tāpēc nebaidās neko sacīt. Anyone else? Citi jautājumi? Agnes. Par to, ko viņš teica par juridisko, kas viņš runāja par tiesisko principu, ka labākais arguments ir tas, kā sev aizstāvēt. Gatavs nāvē, ja neviens nerunā kaut ko pret sevi paši, bet te jau raganām arī ir tas arguments, jo viņš taču sadedzināja uz sātu, viņš neaizveica savu līdzību. No.
No. If they were witnessing against themselves, would have been saying, yes, I am a witch. Tātad, ja ragana liecinātu pret sevi, tad viņi teikt, ka es esmu ragana. Historically, that's not what happened. Bet vēsturiski tā nenotika. They said, I am not a witch. Viņi sacīja, es neesmu ragana. They were burned because they didn't believe them. Un viņus dedzināja tāpēc, ka viņi neticēja tam, ko viņas saka. For a woman that would stand up and say, yes, I am a witch, knowing that she was going to be burned for it, Jo, ja kāda sieviete pieceltos un teikt, es esmu ragana, then the principle would have applied. Zinādam, ka viņi tiks sadedzināti, tad viņi liecinātu pret savām interesēm. I am proud to be burned for being a witch. Ja viņi teikt, es lepojos, ka man sadedzina kā ragana. As the Christian martyrs were not afraid to die for what the truth was. Tā kā kristīgie liecinieki nebaidījās nomirt par patiesību. I mean, that's what makes it different historically. Tā ir tāda vēsturiska atšķirība. Judy. Jā, par baznīcas kritiku, kad filmas kritizē baznīcu. Es pieņemu, ka tā kritika nav tikai izdomāta, bet arī ir faktos balstīta. Nav tā, ka baznīca ir svēto eņģeli, teiksim, radījuši, ir liels problēmas kristīgajā baznīcā. Un es domāju, ka kā lektors domā, ka, teiksim, kā tad runāt ar ateistiem, agnostiķiem, jā, mums ir kļūdas un problēmas. Kaut kā, nezinu. Bet ne jau Jēzu bija problēmas. But no what? Only Jesus did it. I think that we have to be honest about the only word that comes to mind is atrocities that the church has practiced in the past. Es domāju, ka mums ir jābūt godīgiem par tiem briesmu darbiem, kas baznīcā kādreiz ir notikuši. But no belief system should be measured by the errors of the people within the belief system. Bet ticēšanas sistēmu mēs nevaram mērīt pēc to cilvēku kļūdām, kas viņā ir iekšā. Thinking people do not judge all of Islam by what happened on September 11th. Jo cilvēki, kas domā, nespriež negatīvi par visu islāmu no tā, kas notika 11. septembrī. But certainly they were doing that for their understanding of what Allah wanted. Bet droši vien, ka tie cilvēki, kas kaut ko spridzināja, saprata, ka viņu prāt Allahs tā grib. What makes this book so valuable to us in the church Šī grāmata baznīcā ļoti noderīga. Is the author's conclusion that what we are charged with by those outside the church is mostly true. Ir secinājums, ka tas, par ko cilvēki no ārpus baznīcas mūs apsūdz, principā ir patiesība. So the question becomes, what are we going to do about it? Un tad ir jautājums, ko tad mēs tagad ar to darīsim? And that's why I ended my talk the way I did. Tāpēc es beidzu savu lekciju tādā veidā, kā es to beidzu. In the church, we have a tendency to gather together and to try to be the faithful few, the remnant. Baznīcā mums ir tāda tieksme savākties visiem pulciņā un izlikties par pāri palikušo mazumiņu. But that's not the Great Commission. Bet tas nav tas, kā mēs esam sūtīti pasaulē. There are people out there that are going to hell. Tur mums apkārt ir cilvēki, kuri ies uz elli. They're not going to hell because they don't know the liturgy. Viņi nenonāks ellē, tāpēc, ka nezina liturģiju. They're going to hell because they don't know Jesus. Viņi nonāks ellē, tāpēc, ka nepazīst Jēzu. And so we have to, this is a call to reorganize our priorities. Šī grāmata mums aicina pārdomāt, ko likt pirmajā un ko pēdējā vietā. To do what Jesus called us to do. Un darīt to, ko Jēzus mums ir aicinājis darīt. So I agree that too often we in the church are not being the representatives of Jesus that we ought to be. Es tiešām piekrītu, ka mēs bieži vien
baznīcā neesam tādi Jēzus pārstāvji, kā Jēzus mūs būtu gribējis redzēt. I once read a paraphrase of one of the Proverbs. Reiz es lasīju kādu sakāmvārdu pārstāstījumu. It's not written in any translation, but it's a paraphrase. Tas ir pārstāstījums, un viņam nav oficiāla tulkojuma. He who cannot accept rebuke is like a cow. Tas, kas nevar paciest pārmācību, ir kā govs. We need to be humble enough to be corrected by people around us and by God the Holy Spirit. Mums ir nepieciešams pietiekoši pazemības, lai uz mūsu kļūdām drīkstētu norādīt gan tie, kas ir mums apkārt, gan arī Svētais Gars. Humility was the trait that Jesus was trying so hard to teach us. Jo pazemība bija tā rakstura īpašība, ko Jēzus no visas sirds mēģināja mums iemācīt. As Martin Luther himself said, I'm human, I can err. Mārtiņš Luters savulaik sacīja, es esmu cilvēks un varu kļūdīties. I'm willing to be taught. Tāpēc es labprāt mācīšos. Yeah, thank you. Paldies. Yes. About the Venus project. Latviešu valoda lūdzu. Nu, varbūt jūs pasakiet latviski, un tad pasakiet angliski, ka tā tā. Par Venus projektu. Jūs teicāt, ka viņi paredzēja lielo finanšu krīzi un banku finanšu sabrukumu. Vai tas, kas tagad notiek finansēs, sākot ar Amerikas pārņēma pāri visai zemeslodei, viņi to neredzētu kā piepildojumu saviem pravietojumiem, un ka tagad ir laiks visu pārkārtot tā, kā viņi to paredz. I'm not an expert on banking or financial matters. Es neesmu banku vai finansu eksperts. But there is a principle that also applies in the law. Bet arī jurisprudencē ir tāds princips. If someone is willing to lie about one thing, Ja kāds melo pa vienu lietu, they have demonstrated a willingness to lie about other things. tad viņi ar to ir parādījuši savu vēlēšanos melot arī par citām. Almost the entirety of the first part of the Zeitgeist movie is a lie about the history of the church. Praktiski visa Zeitgeista pirmā daļa ir vienīgi meli par baznīcu un Jēzu Kristu. They're not misinformed. Tā nav They're vienkārši neprecīza informācija, tie ir skaidri meli. Christians, Yeah. you looked it up, right, Horace? Yeah. What did you find when you looked up Horace on the internet? Latviski lūdzu. Nekas tāds, kas tur tajā filmā bija pateikt, nav lietišķi tieši mīsos aptroši. Nekas spēc. I did not look up Horace on the internet, and I want to tell you why. Es neskatījos, kā tur ir ar tiem horiem un ozīristiem internetā, un es pateikšu, kāpēc. I read the footnotes at the end of this first Zeitgeist movie, Es pirmās filmas beigās izlasīju titrus, and I found this footnote. un tur bija tāda piezīme. If you research the myth of Horus, you will not find any of the information that we shared with you. Ja jūs izpētīsiet rūpīgi hora mītu, tad jūs neatradīsiet tur informāciju, kas ir sniegta šajā filmā. All the information that we've shared with you about Horus comes from our own private sources, which are not available to the public. Un visa informācija par hora mītu nāk no mūsu pašu personīgiem privātiem avotiem, kurus mēs jums netaisamies atklāt. So I didn't bother to look up Horus because they already told me it wasn't going to be there. Es nemaz nesāku neko meklēt, jo veidotāji jau bija skaidri pateikuši, ka nekā nebūs. So the question is, given that deceit, then are they telling the truth about world finance? Ja viņi mānās jau pirmajā daļā, tad vai viņi runās patiesību par pasaules finansēm? The American phrase is, I don't have a clue, but I'm not going to trust them to tell me the truth. Un es, kā amerikānis, teikšu, man nav ne mazākās jēgas, bet es īsti viņiem, es nekādā veidā neticēšu viņu atklātajai patiesībai. Maybe it's true, but I need it from a much more reliable source. Ja viņiem ir patiesība, tad lai man to paskaidro daudz uzticamāks avots.
Oh, sure. Before Bob contacted me regarding Zeitgeist, I received a phone call from a youth pastor in the southern part of the United States. Pirms Bobs man piezvanīja par Zeitgeist, man piezvanīja kāds no ASV dienvidiem. And this youth pastor told me a little bit about the movie Zeitgeist. Šis jauniešu mācītājs man pastāstīja par filmu Zeitgeist. And told me that he was getting questions from many young people in his area about it. Un arī sacīja, ka jaunieši viņam uzdod daudz jautājumu. And then he went on to show some of his wisdom and carefulness. Un tad viņš mēģināja, tad viņš parādīja, cik viņš ir gudrs un rūpīgs. He had gone to the library and done some checking on the myths of Horus. Jau bija aizdevies uz biblioteku un rūpīgi izpētījis Hora mītu. And found out that the Zeitgeist movie was fraudulent in that regard. Un konstatējis, ka Zeitgeist filma klāja melo. And so he was able to share that with the youth in his church and ask them to share it with their friends that were watching the movie. Un bija to pastāstījis jauniešiem savā draudzē un lūdzu, lai tie to pastāst tālāk draugiem, kas arī skatījušies to filmu. He asked me if I was receiving questions about Zeitgeist. Un tad viņš jautāja, vai arī man tiek uzdot jautājumi par šo filmu. I told him that no, to that point I had not received any questions, but I would certainly keep an eye out for it. And I congratulated him on his wisdom to check and thanked him for the information. Es teicu, ka uz to brīdi man tādi jautājumi vēl nav uzdoti, bet es turpmāk pievērsīšu jautājumam lielāku uzmanību. Un tāpatās pateicos viņam par to, ka viņš tik rūpīgi jautājumu ir izpētījis. Very shortly after that phone call, Bob called me on the subject of Zeitgeist. Un pēc brīdiņa man piezvanīja Bobs par šo pašu filmu. And Bob mentioned that there were 4 seminars here in Latvia. Sacīdams, ka šeit Latvijā notiks 4 semināri. There were several hundred in the United States. Savienotajās valstīs tādu semināru bija vairāki simti. And a smaller number scattered around the world. Un tāpatās arī mazāks skaits visā citā pasaulē. And I knew at that point that I had to take the Zeitgeist phenomenon seriously and inform myself about it so that I could inform others. Un tad es sapratu, ka man Zeitgeist fenomens ir jāsāk ņemt nopietni un jāsāk meklēt par viņu informāciju, lai es varētu runāt par šo filmu ar citiem. And I just want to mention that last week I met with a Vita School student here in Latvia that I know. I met with a Vita School student here in Latvia that I know well. Un es pagājušajā nedēļā satikos ar vienu vidusskolnieci, ko es labi pazīstu. He had watched the Zeitgeist movie and was so excited about what he had learned that he shared it with all of his friends at the high school, at Vita School. Viņš bija to filmu noskatījies un tik ļoti aizrāvies, ka visiem saviem skolas draugiem bija par to visu pastāstījis. He was very surprised to learn that there was no evidence to support anything that had been claimed in the movie. Un viņš bija ļoti pārsteigts par to, ka principā nav pierādījumu nekam no tā, kas ir filmā stāstīts. And there was quite a bit of evidence to show that it wasn't true. Un ka ir diezgan daudz pierādījumu tam, ka filma nav patiesība. Yuri, you had a question. Lūdzu. Jā, mēs runājām par sliktām filmām. Vai jūs varat raksturot, kāds ir stāvoklis par labām filmām? Ko kristieši, teiksim, ir kaut kādā veidā taisa kaut kāds filmas, kā jūs tos raksturot to situāciju? In my church, we have a movie night for our young people every month. Mums reiz mēnesī draudzē ir filmu vakars jauniešiem. They get to choose the movies. Un viņi drīkst izvēlēties filmas. And pastor has veto power. Un mācītājs drīkst teikt, nē, to jūs neskatīsieties. Which I have used from time to time. Es tā reizēm esmu arī darījis. The best of them are the Chronicles of Narnia by C.S. Labākās Lewis. ir Nārnijas kronikas, Klaips Steipa Luisa
grāmatas. The second book has now been shown in Latvia, Prince Caspian. Otrā filma Princis Kaspians tagad ir parādīta Latvijā, Soon to be out on DVD. un arī drīz iznāks DVD. And the promise is that book 3 and book 4 will also soon be made into movies. Un tāpat ir apsolīts, ka arī 3. un 4. grāmata drīz iznāks filmu versijā. We watch a lot of different movies with my young people. Mēs skatāmies visādas filmas. My personal favorites are the Marvel comic books that have been made into movies. Manas iemīļotās filmas ir komiksu grāmatas, kas ir pārveidotas filmās. Spider-Man. Fantastic Four. Fantastiskais četrnieks. I was invited by the youth department at the consistory to give a talk for youth leaders on movies. Konsistorijas jaunatnes daļa man uzaicināja runāt par jauniešiem un filmām. Were any of you there? Vai jūs kāds tur bijāt? Yeah. In the second Spider-Man movie, there is a train that is going to crash and not kill all the people on the train. Zinu, ka cilvēku otrajā filmā ir tā vieta, kur tas vilciens gandrīz ieskrien sienā. Spider-Man tries to stop the train. Un viņš tur mēģina apturēt vilcienu. To save the lives of all those people. Lai varētu izglābt visus cilvēkus. And the only way that he can stop the train is by going to the very front and shooting the webs at the buildings so we can hold back the train. The brakes don't work. Un vienīgais veids, kā viņš kaut ko var izdarīt, ir uzmesties vilcienam uz purna un pieāķēt savus tīklus pie apkārtējām mājām. And more web goes out as he pulls as hard as he can to try to stop the train. Un tad viņš met tīklu pēc tīkla un cenšas to vilcienu apturēt. And save the lives of those people. Un izglābt cilvēkus, kas brauc vilcienā. And the only way that he can finally stop the train. Un vienīgais, kā viņš to vilcienu tiešām varēja apturēt, ir is by doing this. Izstiepjoties šitā. And every one of my students knew what that was. Un mani skolnieki visi zināja, ko tas nozīmē. And what it meant. That's a question? And what it meant. Nu tātad, ko tas varētu nozīmēt? In the second Fantastic Four movie, we meet a character that comes from outer space by the name of the Silver Surfer. Otrajā fantastiskā četrnieka filmā mēs satiekam tādu tēlu, kas nāk no kādas tumšas vietas kosmosā un saucās sudraba sērpotājs. At the end of the movie, we discover that the ultimate evil has come to destroy the entire planet and kill everyone on it. Filmas beigās pilnīgais ļaunums ir atnācis jau līdz Zemē un taisās to iznīcināt. There is only one being on the planet that has the power to stop the ultimate evil. Un šo pilnīgo ļaunumu var apturēt tikai viena būtne. And he knows that the only way that he can stop it is by dying himself. Un viņš arī skaidri zina, ka vienīgais, kā viņš to var apturēt, ir pats iedams bojā. To save an entire planet of people that are not his own people. Lai glābtu veselu planētu ar cilvēkiem, kas nav viņa cilvēki. And he flies into the very heart of that evil. Un viņš ielido ļaunumam pašā centrā. He gathers all the energy that he has within him and he spends it in one single burst. Un viņš savāc visu enerģiju, ko viņš var, un uzsprāgs tur iekšā. And for that humanoid being to destroy the ultimate evil and save the planet, he has to do this. Un šī būtne tikai tādā veidā var sevi iznīcināt, var iznīcināt pilnīgo ļaunumu. Un viņš dara tā. There's a lot of good stuff in movies. Filmās ir daudz labu lietu, if you watch carefully. Ja jūs rūpīgi paskatāties. But the best has been and will continue to be the Narnia Chronicles by C.S. Lewis. Bet labākās joprojām ir un paliek Nārnijas kronikas. And I'm looking forward to books 3 and 4 when they're released. Un es tiešām no sirds gaidu 3. un 4. grāmatu. Patās, kur ir informācija par noslēpumu Eckhārta Tolle un Oprah Winfrey. And most of the materials that you've seen here today will be available in the Luther Academy library downstairs after we've left.
Un pēc tam, kad mēs aizbrauksim, praktiski visas grāmatas un materiāli būs lejā Lutera akadēmijas bibliotekā. Thank you for your attention throughout the day. Thank you all very much for coming on the day after Freedom Day. Paldies par jūsu uzmanību, paldies, ka ieradāties tik kuplā skaitā pēc neatkarības dienas svinēšanas. Lai Dievs jūs svētī un Dievs svētī Latviju. There will also be further information, further useful information on Jehovah's Witnesses and Mormons left for the library, and information on the Seventh-day Adventist Church. Tāpat bibliotekā būs arī informācija par 7. dienas adventistiem, mormoņiem un Jehovas lieciniekiem.